Studijā ir karikatūrists Zemgus Zahrāns, un viņš vērtēs un skatīsies, kas notiek mūsu raidījuma gaitā. Un tad pašās beigās viņš arī sniegs savu komentāru par politiskiem notikumiem un to, ko viņš mums ir uzzīmējis. Bet... Nav vietas. Mēs valdībā tiešām tur katru otro dienu sēžam budžeta sēdēs. Mums tai brīdī... Valdība kritīs novembrī. Tad mums... Novembra beigās ir daudz par tie kongresu nu, tādā brīdī, nu, man ar Epšu kungu jāsēž pretī, tieši kā ar jums tur valdība sēdēt pie budžeta. Nu, tur ir smagi jautājumi. Man tajā brīdī iet ar viņu tur apmainīties kaut kādiem politiskiem tur uzbraucieni vienam otram ir bezatbildīgi. Bet jums jau tur ir viens variants, ka es arī ceru, ka arī jaunais laiks to arī sapratīs. Jo man pat trešdien veselu stundu debatējot, krustpunktos ar Aboltiņas kundzi, bija trīs situācijas, kad, lai arī man raksturs diezgan as un papļāpāt arī kādreiz patīk, bija vienkārši jāsavaldās, jo es pilnīgi jūtu, ka Aboltiņas kundzei gribās uzkašķēties, gribās to veco retoriku, un viņi vilkus. Nu, es viņu vairākas reizes pat aicināju. Nē, bet viņu aicināju, nedara solidarību. Tāpēc es šobrīd es negribu aizskart un izteikties ne par vienu no manu kolēģu valdībā darbu. Un šobrīd ir jāpieņem budžetu. Ja tas jūs minētais radio raidījums bija, es domāju, diezgan spilgts un interesants, jo no tām 40 ETR minūtēm 20 minūtes jūs skaitījāt tādu mantru: Solvit, es nestrīdēšos, Solvit, esam mierīgi, visi ir mierīgi, Solvit, savaldamies, nu. Jā. Jā. Bet nevar jau visu arī novelt uz jauno laiku, nu. Bet es taču nevēlu. Godīgi arī, ka tautas partija jau arī bieži. Jūs man arī pavēlkot kaut ko par Epšu teikt, nes jums nedrīkst neko teikt par Epšu, neteikšu neko, nes jums to var atkārtot, ja? Jo vienkārši šobrīd ir, nu, ir vienmēr kaut kāds virsuzdevums un ir mazie uzdevumi. Nu, šobrīd ir virsuzdevums. Spēt savākt budžetu un tai pašā laikā neizdarot lielas rupjas kļūdas, lai apstātos kādu valstī svarīga funkcija. Nu, tas ir svarīgāk par to. Pie šīs domas mēs arī paliksim. Tik jūtīgs jūs esat arī pret, kā saka, attiecībā pret mani, ka jūs, kā saka, sēž blakus. Vai es mierīgi skatīties pret jums? Cienījumie politiķi un kolēģi žurnālisti. Kā jau es raidījumu sākumā sacīju, ka mūs visu laiku vēroja arī karikatūrists Zemgus Zahrāns, un viņš visu laiku cītīgi strādāja. Vai vari lūdzu pastāstīt, ko tu mums esi sazīmējis un ar kādu domu? Tikko nepaspēju uztaisīt par Segliņa kungu mierīgumu, bet nu, tas pagaidām redzams. Te ir pāris zīmēm, ko es tagad uztaisu, un pāris, kas ir tēmas pieskārās sarunas gaitā, un es domāju, ka var arī ielikt, lai apstāst cilvēki. Te ir par šķēles atnākšanu, tāda skits pirīgi. Te ir par tautas partijas šķelšanos. Tur ar vienu kāju, tur tā kā... Nu, tas varētu būt... Taču pat daudz godā. Kāds, kas aizskrēja. Te ir, ja kāds nevar izlasīt, tad tas ir pensionāri. Tagad varat samazināt, ha-ha. Uzrakstus piemnekļa. Te ir par nodokļiem nerakstīts uz aizberga augšiņas. Un valdība traucās pretīm. Nu, tur, principā, viss ir saprotams, man liekas. Te ir viens, kas varbūt jau ir kāds redzēts par griešanu. Neskaidroši to jāsaprot, laikam. Tas jau ir tā kā nedaudz pavedzis, bet vēl joprojām aktuāls. Te ir mūsu ekonomikas zemākais punkts, es aizniegtu. Tūlīt kāpsim augšā. Ar dievpalīgi, ja? Kārnis arī teica, citējot finanšu ministru, laikam. Mm. Nu, un šī ir leģendārā SVF misija, kura jau kā daudzas gadsimtas atpagaļ pie mums brauc. Kā krustneši. Jā, pirmdien būs atkal klāt. Paldies, Lielas. Laikam būtu arī viss. Paldies. Vai politiķiem ir kāds komentārs? Pa pensijām, laikam, pietiek.